Daudz jo daudz sporta līdzjutēji mīl gremdēties nostaļģijā par laikiem, kad augstvērtīgas vietas biatlona sacensībās uzrādīja tās augtais lieliskais četrinieks – Oļegs Maļuhins, Ilmārs Brīcis, Gundars Upenieks un Jēkabs Nākums. Kvartets izšķīsts sāka pēc 2002. Gada Salt Lake City olimpiādes, kura mūsu biatlonistiem noslēdzās ar pēdējo vietu stafetē. Te jau 20 gadus vēlāk situācija ir daudz dramatiskāka. Stafetē reti, kad latviešiem vispār izdodas finišēt neapdzītiem par apli. Tomēr saknes šodienas nevarībai ir meklējams tieši lieliskā četrinieka laikos, kad galvenā trenere Vitāli Urbanovičs vadītā Latvijas izlase vairāk atgādināja privātu sporta klubu, kur apmeklēšanai citiem biatlonistiem tika likti dažādi šķēršļi. Atlases sacensības uzliek Austrijā. Nu, pa piemēru, es esmu talsinieks, ja? Un es gribu izsisties tikt Latvijas izlasē. Bet kā man būs iespējams nokļūt uz tām atlases sacensībām? Jo es neesmu tajā brīdī Latvijas izlases dalībnieks. Nu, un tātad tas bija jau viss nu, tādā veidā. Kamēr tu neesi viņam konkurents, visi forši, visi draugi. Bet kā tu jau sāc izrādīt konkurents, tā jau sāk tevi, kā pareizāt, teikt, tā smuki atšūt. Teiksim, tu tās pakārto tieši, kā tu teici, ka atlases sacensības pakārto tur to, ka tu nemaz, teiksim, nevari viņam tā pielāgoties. To es... Pats uz sevis esmu izjūtis, jā, teiksim, arī, kad, nu, tu esi jau kā paliec konkurētspējīgāks, tā jau tevi tur nelaišu klāt. 2000. Gada sākumā līdzās Urbanovičs komandai skaļas sev junior līmenī sāk pieteikt galvenokārt Intara Bērkuļa trenētā jaunā mājiņa. Starp viņiem bija arī Jānis Plēkšnis, kurš 2002. Gada pasaules junior čempionātā spēja sasniegt labāko desmitnieku, apsteidzot vairākus vēlākos olimpisko spēļu un pasaules čempionātu medaļniekus. Tomēr veiksmīgi pārējos pieaugušo biatlonu viņam neizdevās. Viens no faktoriem ar, ka tas bija, kad tajā laikā bija Vitālijas izlases treners, un mēs tā kā tālāk jau netikām, tikām tā kā visādi piebremzēt, tas viens no faktoriem, ja teiksim, kāpēc mēs bijām, un tā federācijas arī tajā laikā bija federācijas prezidents, un arī, teiksim, nebija tur tā kopsaucēja, kāpēc mums tas arī tā kā nebija vairāk tāda motivācija, ja teiksim, tālāk darboties jau. Sajutuši dažādu veidu pretestību un nespējuši potenciāli konvertēt atbilstošos rezultātos, ar laiku profesionālam biatlonam ar roku atmeta daudz spējīgi atlēti. Pēdējo 20 gadu laikā 8 Latvijas biatlonistiem izdevies ielausties labāko desmitniekā pasaules junioru čempionātos. Starp viņiem nav ne Rastar Gujeva, ne Bendikas, kas iezīmē neizmantotā potenciāla apmērus. Veiksmīgākās karjeras pieaugušo līmenī izdevās Edgaram Piksonam un Madarē Līdumai, kuri abi labāko desmitnieku spēja sasniegt attiecīgi pasaules čempionātā un olimpiskajās spēlēs. Piksona karjera priekšlaicīgi noslēdzās pēc aizliegto vielu atrašanas organismā, savukārt līdumu no biatlona atvadījās federācijas attieksmes un no tās izrietošā finansējuma trūkuma dēļ. Pa to pašu taciņu no biatlona aizgājuši daudz perspektīvu sportisti, kā pēdējais uzskatāmais piemērs minams Oskars Muižnieks, kurš būdams amatieris pirms Korejas spēlēm kļuva par izteiktu Latvijas izlases otro numuru. Bet nu jābūt tajā drošībai, kā es teicu, komanda, finansējums, skaidri mērķi, strādājam, tur teiksim, viens olimpiskais cikls, bet nu, man nebija tas, ka man nebija motivātoru ne no federācijas apkārtējiem, man īsti, nu, neviens arī, man bija tā sajūta, ka man neviens nespēja, nu, tā kā nemēģināja noturēt tajā biatlonā. Biatlona pagrimuma pamatā ir bijusi arī biatlona sabiedrības nespēja strādāt kopīgi mērķa vārdā. Latvijas biatlona treneri vidē trūkst pēcticības un paļāvības. Vairāk vai mazāk arī man pašam tāds niķis ir bijis, ja, kad mēs tā kā gribam ar to savu audzēkni. Un varbūt tas arī tāds, varbūt savu laiku es to jutu, ka es pats gribēju izaugt, ka man bija gribējās būt blakus izlases trenerim varbūt, un ja mani nospiež, man arī aci dūšu, ja, nu, ir konkurence arī treneriem, protams, bet jebkurā gadījumā mēs tik maz te esam Latvijā, ja, ka šobrīd pat nav īsti, kas dažreiz strādā. Jo mums vienmēr tā, kad kāds no latviešu treneriem, tad, teiksim, velk to savu deķītu uz savu pusi, vai tas ir cēsnieks, vai, teiksim, alūksnieks, ja, tad viņa audzēkņi vienmēr tiek priešrocības, teiksim, nu, tā diemžēl ir, ja. Būtu treners no malas vajadzīgs, teiksim, ne Latvijas speciālists. Par nepieciešamību algot ārzemju speciālistu runā daudz biatlona cilvēki, taču tad būtu jāveido īsta izlašas sistēma. Biatlona federācijā nenoliedz, ka šobrīd tā ir tikai formāla. Biatlona lielā globālā konkurence noved pie tā, ka jaunajiem biatlonistiem ir ļoti sarežģīti izpildīt Latvijas Olimpiskās vienības kritērijus. Tajā pašā laikā lielās globālās auditorijas dēļ Latvijas biatlona federācija dotācijās no starptautiskās federācijas ik gadu saņem ap 250 000 eiro. Tāpēc ir grūti noticēt, ka tai nav pa spēkam noturēt talantīgākos sportistus. It sevišķi Latvijā to ir tik maz.